ASV Tieslietu departaments oktobrī paziņoja par apsūdzībām divās krimināllietās, kas saistītas ar ASV eksporta normu apiešanu, lai palīdzētu Krievijas militārajam sektoram. Vienā no schēmām iesaistīta arī Latvijas uzņēmēji un kompānijas. Viņi mēģinājuši Krievijā iedabūt ASV ražotu augstas precizitātes slīpmašīnu, secinājušas ASV iestādes. Šai iekārtai nevajadzēja licenci nogādāšanai Eiropas Savienībā, bet to nedrīkstēja pārvest uz Krieviju, jo to var izmantot arī ieroču izgatavošanai, tajā skaitā atomieroču. ASV sazvērestībā vaino Latvijas pilsoņus Ērikumu Monovu un Vadimu Anaņiču, kuri pārstāvēja Latvijas kompāniju CNC Veld, kā arī Jāni Užbali. Tagad pēc ģenerāla prokurora Jura Stukāna lēmuma prokurors Mārcis Viļums kārto trijotnes izdošanu tiesāšanai ASV, kur viņiem draud bargi cietumsodi. Attiecībā uz visām trim personām ir pieņemti lēmumi par izdošanu Amerikas Savienotajām valstīm. Viens no personām ir piekritis šai izdošanai, divas personas ir izmantojušas savas tiesības pārsūdzēt šo lēmumu un ir pārsūdzējušas augstākajai tiesai. Oficiāli neapstiprināta informācija liecina, ka apsūdzēti esot mēģinājuši Krievijā nogādāt kādu no Connecticutā bāzētā ražotāja Moore Tool slīpmašīnām. Aptuveni 800 tūkstošu ASV dolāru vērtā iekārta it kā tika nopirkta Latvijas uzņēmuma lietošanai. Tā tika atvesta līdz noliktavai pie Rīgas ostas, taču tā arī netika izpakota. 2019. Gada rudenī Latvijā sāka kārtot papīrus tās tālākam eksportam uz Krieviju. Kā nosūtītājs parādījās Igaunijas firma BY Trade, savukārt kā saņēmējs Krievijas uzņēmums Neptune Co. Šī Krievijas firma nodarbojas ar tehnikas importu-eksportu un savā mājaslapā atzīmē, ka ir tirzniecības partneris Sankt Pēterburgas zinātniskās ražošanas apvienībai speciālie materiāli. Tas ir plaša spektra bruņojuma ražotājs, kur galvenie klienti ir Krievijas aizsardzības un iekšlietu ministrijas Federālais drošības dienests uzņēmums Rosatom. Pirms dažiem gadiem speciālo materiālu ģenerāldirektoram Vladimirs Putins pat piesprauda medaļu par militārajiem nopelniem. Nevar izslēgt, ka ASV slīpmašīna 2019. Gadā varēja nonākt tieši Krievijas bruņojuma industrijas lietošanā. Viens no lietā iesaistītajiem vērsās ārlietu ministrijā, lai saņemtu atzinumu par iekārtas pārvietošanu uz Krieviju, vedot caur Igauniju. Ministrijas paspārnē darbojas īpaša komisija, ar kuru ir jāsaskaņo stratēģisku preču imports un eksports, un te blēdība arī atklājusies. De facto noskaidrotais ļauj rekonstruēt sekojošu notikumu attīstību. Iekārtas transportētājs no Latvijas Jānis Užbalis iesniedza strateģiskās nozīmes preču eksporta kontrolas nodaļā slīpmašīnas tehnisko aprakstu. Tas liecināja, ka nekādu īpašu atļauju nevajag. Taču redzot, ka ASV ražotāja Moore Tool mājaslapā iekārtas dati atšķiras, ministrija pieprasīja apliecinājumu no ASV ražotāja. Užbaļa kompānija iesniedza Moore Tool darbinieces parakstītu dokumentu, ka viss atbilst, bet tas izrādījās viltojums. Par to ministrijai pavēstīja cits ASV ražotnes darbinieks, ar ko ministrija sazinājās pat tiešo. Ārlietu ministrija uz mūsu jautājumiem atbildēja rakstiski. Izvērtējot pareizo ASV ražotāju iesniegto datu lapu, tika secināts, ka slīpmašīna ir divējāda lietojuma prece. Šādas iekārtas eksportam nepieciešama licence. Par šo faktu tika informēta muitas pārvalde, kas veica riskus mazinošus pasākumus un izveidoja riska profilu šai iekārtai. Latvijas kompānija tika informēta, ka eksportam ir jāsaņem Igaunijas eksporta licence, jo eksportētājs ir Igaunijas kompānija. 19. Gada decembrī Rīgas ostas muitas punktā transportētājs centās noformēt dokumentus slīpēšanas iekārtas pārvešanai uz Igauniju, taču muita neļāva to darīt un krāvu aizturēja. Izmeklēšana sāka gan Latvijā, gan ASV. Užbalim aizturēšana 3 gadus pēc notikuma oktobra vidū bija pārsteigums. Pirms tam viņš divas reizes bija liecinājis. Man bija no Krievijas puses pieteikumus viņu no Latvijas vest uz Krieviju. Par to, kas notika Amerikā, es vispār neko nezinu, kas tur kā bija noticis. Es to izlasīju jau tad, kad man apsūdzība iedeva. Nu, un tad, kad pēc tiem datiem visiem mēs sapratām, ka viņu vest uz Krieviju nevar, kad viņai ir jātais atļauja, mēs viņu nolēmām pārvest uz Igauniju, jo pārdevējs bija Igaunijas uzņēmums. Un lai igauņi tad paši kārtotās atļaujas visus un paši viņi transportē uz Krieviju no Latvijas.
Užbalis apgalvo, ka ārlietu ministrijā iesniedzis tikai to, ko igauņa firma viņam iedevusi. Es jau viņu nepirku, nepārdevu. Līdz ar to par tiem datiem, kas ir viņai tehniskie, ir, es neko nezināju. Priekš manis viss, ko es redzēju, tā ir liela kasti, kurā kaut kas ir iepakots. Užbalis nekomentē vai pārsūdzējis lēmumu par izdošanu ASV, taču no augstākās tiesas atsūtītajiem iniciāļiem noprotams, ka sūdzību iesniedzis gan viņš, gan apsūdzētais Anaņičs. Rīgā Piedrujas ielā reģistrētā firma CNC Veld, par kuras patieso labuma guvēja noformēts Anaņičs, par slīpmašīnas darījumu runāt negribēja. Es atvainojos, es jūs ļoti slikti dzirdu, vai jūs varat nedaudz skaļāk runāt?